De cucinika je temitni, tako da utveseli, da te kruti, plita hninja vārtu, tevā pildēs un palīdzēs. Tas notika 11. oktobrī ap 6, kad es jau devos mājās no darba uz Jelgavu. Un pēkšņi es saņemu zvanu no Ivetes, kura veda manu meitiņu Loretu un viņas divas meitiņas uz dejošanu. Un viņas pirmie vārdi ir, ka tie tikai nesatraucies. Mēs bijām atbraukušas uz dejošanu, un tā izkāpām ārā no mašīnas, un tā kā bija vēl kāda pusstunda jāgaida līdz dejošanai, es meitenēm teicu, iesim uz to parku, un tur mēs uzēdīsim. Ja? Un Loreta tajā brīdī, kad parādīja pirkstu uz to parku, viņa nesās pāri ielai. Un es pat nespēju norēģēt, ka mašīna tur brauc un vienkārši ietriecās viņas ķermenītī. Tajā brīdī man iestās šoks, pa nesapratu, kas notiek, un tad no mašīnas izkrēja vīrietis, kad bija šofers, un viņš paņēma Loretu un ielika man rokās. Un ap mani tajā brīdī saskrēja daudz cilvēku, un es skatos, viņi jau velk ārā telefons, lai zvanītu uz ātro palīdzību. Un tāds jūtas pilnīgi tāds satraukums tajā visā situācijā, bet man ir rokās Loreta, un es skatos, ka viņai viss ir kārtībā. Viņai nekas, nekas nav, vienkārši raud, un pat ne histēriski, bet vienkārši nobijusies no tā visa. Un es saprotu, ka es negribu viņu pakļaut tādam pārdzīvojumam bez mammas, aizlaist uz slimnīcu, un tad es nolēmu, ka es vienkārši viņu vedīšu mājās. Ceļš līdz mājām bija kāda stunda. Braucot mašīnā, protams, satraukums bija, bet Dievs iedeva tādu mieru, man bija pilnīgs miers, ka manai meitiņai viss ir kārtībā. Atbraucot pie Ivetes, man pretī skrēja Loretiņa. Viņa bija smaidīga un priecīga, un viņai nekas nesāpēja. Es vakar gaitā vairākas reizes jautāju meitiņu, vai tev nekas nesāp? Vai tev nesāp galviņa? Viņa teica, mammīt, man viss ir kārtībā. Jā, man uzbrauc mašīna, bet eņģeļi man sargāja, un galviņa man nesaplīs. Tad, kad vēlāk vakarā pārdomāju to notikumu un atcerējos to mirkli, kad mašīna ietriecās Loretā, bija tāda sajūta, ka viņa bija tā kā ietīta eņģeļa spārnos, un līdz ar to viņa neguva nekādu traumu. Jo es tiešām ticu, ka Dieva eņģeļi ir apkārt mums un arī apkārt mūsu bērniem. Esot pie Loretiņas gultas, Dievs man uzrunāja, ka es nevaru būt visur pie savu bērnu un nevaru viņu pasargāt. Bet vienu gan es varu sargāt savu bērnu sirdi, un viņš būs tas, kas sargās manu bērnu. Paties, Jēzum, ka man necāpēja. Amen.